Latvijas radio šonedēļ svinēja 93. dzimšanas dienu. Sākotnēji skanējis tikai 2 stundas dienā. Sabiedriskais radio šobrīd kļuvis par nozīmīgāko nozares uzņēmumu Latvijā, kas ir arī klausītāju mīlēts. Un sižets sērijā Šķirkļi Latvijas simtgadē šokar Andas Boša stāsts par radio. Rīgas radiofons tika atklāts kā 19. raidstacija Eiropā 1925. gada 1. novembrī. Vairāk nekā pusi raidlaika pirms nepilna gadu simta aizņēma mūzikas atskaņojumu un raidījumi. Pirmā radio reportāža bija klausām tikai 29. Gadā un vēstīja par Zviedrijas karaļa vizīti Rīgā. Latvijas radiofonoteikas vēsture sākas šeit. Fonoteika ir viena no Latvijas radio lielākajām vērtībām. Te glabājas ap 640 tūkstošiem ierakstu, kas sākti krāt ap 1947. Gadu. Līdz 40. Gadu beigām radio ierakstus pēc dažu mēnešu atskaņošanas dzēse, jo nebija vietas, kur tos uzglabāt. Mums arī ir senāki ieraksti. Mums ir arī ieraksti no 40. Gada padomju varas ienākšanas Latvijā. Mums ir arī ieraksti no kara laikiem. Teiksim, bet tie ieraksti nav mūsu pašu Latvijas radio veidoti un radīti. Tie ir teiksim, arī no Maskavas atsūtīti dažādi paziņojumi par kara sākumu, par Rīgas atbrīvošanu. Protams, ir kaut kas arī saglabājies no pirmskara laikiem. Bet tādus ieraksti mēs esam ieguvuši no privātu kolekcijām. Klausīsimies ministra prezidenta Kārļa Ulmana runu Latvijas radiofonā 34. gada 17. maijā. Mana tauta, tautieši, tautietis. Jau šodien mēs varam teikt, ka 15. maijs ievada svarīgu posmu Latvijas neatkarības vēsturē. Šī diena apzīmē lielāko lūzumu Latvijas tautas gaitā kopš 1918. gada 18. novembra, kad tauta ieguva savu valstu. Šoreiz tauta ieguva pati sevi. Sākoties otrajam pasaules karam, radiofons tika okupēts, radiotornis uzspridzināts. Daudzi ieraksti aizgāja bojā. Vienkārši cilvēki ņēma ar naglām, svītroja, jo tā švīkāja, nu, tā, lai to ieraksts padarītu nebaudāmu, lai viņi vairs nevar atskaņot. Nu, kā tad mēs božās kā Latvijas ieraksts atskaņosim? Kad, nu, tur bija ļoti vērtīgi mūzikas ieraksts, nekādas ideoloģijas, nekādas propagandas. Nacionālajā enciklopēdijā teikts, ka šobrīd Latvijas radio ar savām 6 programmām ir nozīmīgākais radio uzņēmums Latvijā. Tam ir īpaša vieta ne tikai kopējā radio tirgus attīstībā, bet arī Latvijas vēsturē neatkarības atjaunošanas procesā. Neatkarības laikā faktiski Latvijas radio ir tas, ar kura palīdzību cilvēki piedalījās, gāja pa ielām, turot rokā pie auss, mītiņos un tas, kas radīja to piederības sajūtu, ir kaut kas neatkārtojams, kādēļ arī tagad ir tik daudz uzticīgi klausītāju. Šobrīd radio tirgus ir ļoti sadrumstalots. 2017. Gada sākumā Komercradio reģistrā bija minētas 49 programmas latviešu un krievu valodā. Tad, kad tu skaties, kam pieder šie daudzie kanāli, tad ir ļoti augsta koncentrācija radio tirgu, tā tad ir 5 spēlētāji, pats lielākais ietekmīgākais Latvijas radio, Seko radios konto, Radio SVH, Super FM grupa un Star FM. Un pārējie ir tādi nelielāki, bet nu, līdz ar to, ir it kā daudzveidība, bet satura, bet īpašnieku ziņā mums ir tādi lieli un pieredzējuši uzņēmumi. Radio kļuvis par darba, autobraukšanas un ikdienas fona mēdiju. Dati rāda, ka aptuveni 80% Latvijas iedzīvotāji ikdienu klausās kādu radiostaciju, un pētnieki atzīst, tas tāpēc, ka mainoties tehnoloģijām, radio spējas iedzīvoties jaunajā laikmetā un nav pazaudējis galveno – tuvo saikni ar savu klausītāju. Anda Boša, Māris Jurgensons, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.